Sveiciens visiem! Jauns video ar mācāmies kopā. Šodien vēlos jums pastāstīt par ātri būvējošo poligēlu. Lietoju jau vairāk kā 2 mēnešus un esmu ļoti apmierināta. Vairs nav bāzi jāliek 10 kārtās, lai nakts būtu stingrāks. Ar poligēlu nakts kļūst stingrs kā pieaudzēts. Kā tad es viņu lieku? Kāda ir kārtība? Atgādināšu. Nesmu meistars šajā jomā, stāstu kā es to daru un nekādā gadījumā nesaku, ka tā ir pareizi. Pirms ķeramies pie nagu krāsošanas, nezinu, kā ierasts, ir jāsagatavo, jāpīlē UTT, UTT. Uzklāju bāzi plānā kārtiņā, nožāvēju lampā uz 30 sekundēm. Tad uzklāju poligēlu, klājas viņš ļoti labi, pats izlīdzinās, lieku lampā uz 60 sekundēm. Un tad var ķerties pie gēlakas. Un viss. Šis video jums nodrēja, likās interesants. Paldies, ka skatījāties, un tad jau tiekamies kādā no nākošiem video. Atā!